Mēs vienmēr zinājām, kad mēs atgriezīsimies, kad un ko mēs darīsim, mēs nezinājām. Vienmēr bija tā sajūta, ka ir labi, bet kaut kas pietrūkst. Un arī ceļojām, dažādas valsts apskatījām, jauki iespaidi, viss kārtība, bet kaut kas pietrūka. Un lielākā grūtība, es teiktu, jā, ir tas posms, tu īsti nezini, kas notiks, ko tev uzņēmumu uzsākot, kur jāgriežās, vai tev kāds palīdzēs. Un saskārāmies ar to cilvēku, attiecībā ir cilvēks, kas tev grib palīdzēt, ir, kas tev galīgi negrib palīdzēt. Bet tev pašam ir jācīnās, un ja tu tici un zini to savu gala mērķi, ko tu gribi panākt, tu atradīsi to, dabūsi tādas sirmas matus, bet teik, beigās tu nonāksi tajā gala mērķi, bet galvenais nevajag padoties. Un virzīties uz priekšu un stutēt vienam otru. Labākā kafija ir tā kafija, kas garšo. Ikdienā cilvēki dzerot ir pieraduši, ka kafija garšo rūgta, skāba, tad nepieciešams cukurs, piens, lai nomāktu to nepatīkamu rūgto garšu, bet labas kvalitātes kafija garšo pēc tam savādāk. Viņas apslēp dažādas garšu nianses, ogas, žāvēta augļa, šokolādes, ķirši, upenes. Grauzēšanas procesā tiek izcelsās kāds kafijas tā unikālā garša, un tas ir tas burvīgais, kad katra kafija garšo savādāk. Svarīgākais sev ir tajā, ka mums jau tā lielākā bauda ir to, ko mēs darām. Un ja to dara patiesi, tad arī viss kaut kā sakārtojās un viss notiekās. Galvenais ir atrast to atšķirīgo un dalīties ar tām savām vērtībām. Nevajag jau kopēt, nevajag atdarināt. Cilvēkiem vairāk vajadzētu un uzņēmējiem vajadzētu vairāk atrast to savu unikālo un turēties pie tā. Katram, manuprāt, vajadzētu apzināties to savu lielāko vērtību, kas ir viņš pats, un veidot to savu mazo pasaulīti. Un sakar to mazo pasaulīti, no mazā pasaulītiem ir beigās sastāv tā lielā pasaule, un ja cilvēks ir laimīgs, ja savā pasaulē, arī lielā pasaule paliek laimīgāk. Tā kā ir jāsāk ar sevi. Esot šeit, mēs beidzot varam teikt, ka esam mājās un ka mums nekur negribas braukt. Mūsu mērķis ir dzīvot saskaņā ar sevi un dzīvot tu dabai, jo daba ir tā, kas mūs uzlādē, un veidot savu ģimeni. Šeit ir tas, kad beidzot tā piepildījuma sajūta, kad nekur negribas braukt, nevajag nekādas ārzemes ceļojumus, neko nevajag, gribas vienkārši būt šeit un darīt to, kas mums tik ļoti patīk. Tā ir sajūta, ka gribas palikt un nekur nedoties.